No sātaniskiem elementiem līdz kristietības pieminēšanai tik ļoti polāri pretējos noskaņojumos tiks aizvadīts Eirovīzijas pirmais pusfināls, un bukmeikeri savas prognozes jau ir izdarījuši. Horvātijas pārstāvim Baby Lasagna šobrīd paredz uzvaru Eirovīzijā, atstājot otrajā vietā Šveici, kura bija līderos. Ar savu mūziku mākslinieks cenšas izklaidēt, vienlaikus pievēršot uzmanību sabiedrības sociālajiem un garīgajiem izaicinājumiem. Būtu jauki izmantot šo platformu, lai pēc tam veidotu savu karjeru. Un tas nenozīmē, ka obligāti ir jāuzvar. Piemēram, pērnā gada dalībnieki Joker Out, kur ieguva, manuprāt, 24. vietu, tagad viņi ir absolūtas roka zvaigznes, kuriem ir tūrs pa Eiropu. Spēj savākt koncertzāles Lielbritānijā un ne tikai. Gribētos kaut ko šādu. Bukmeikeri pirmajā pusfinālā augstākajā vietā ierindojuši arī mūsu kaimiņus no Lietuvas. Silvestrs Beltis uz skatuves izpildīs dziesmu lietuviešu valodā, un vēstījums dejot un priecāties, neskatoties uz to, kādus izaicinājumus dzīve ir sagādājusi. Kritiku no konservatīvo partiju un Romas katoļu baznīcas puses izpelnījusies māksliniece no Īrijas. Viņa lauž dzimumu un sociālpolitiskos stereotipus, lai radītu laikmetam raksturīgu skanējumu, kas robežojas ar popa, roka, elektronikas un citiem elementiem. Un pilnīgi pretēji noskaņojumu skatuves radīs hip-hop māksliniece Aļona Aļona un dziedātāja Džeri Hill no Ukrainas, par pamatu ņemot kristietībā godināto Jaunavu Mariju un māti Terēzi. Tos, kuri tiks finālā, izvēlēsies tikai skatītāji. Žūrijas balsojums rezultātus neietekmēs. Latvija šovakar balsot nevarēs. Mums tāda iespēja būs ceturtdien, kad uzstāsies Dons. Valsts Dukls, Jānis Goldbergs, Latvijas televīzija no Malmes, Zviedrija.